Re, viss ēters ir te! Bez lielas drūzmēšanās un ar krietni mazāku aktivitāti nekā pirmajā vakcinācijas vilnī šodien Latvijā sākās vakcinācija pret COVID-19 ar pielāgotajām vakcīnu devām, kas sola sargāt arī no Omikrona. Turpmāk pret COVID iesaka vakcinēties ar vienu poti sezonāli, tāpat kā pret gripu. Vakcinācijas centro šodien ieradās arī ekonomiski aktīvi cilvēki, kuri vēlas ceļot vai vienkārši grib sev pasargāt no smagas slimības gaitas. Plašākā ir Kīnas reportāžā. Lūdzu. Liels paldies! Veselības centrs 4 vakcinē 4 vakcinācijas punktos, 2 no tiem atrodas lielveikalos Rīgā, Akropolē un Spicē. Pats process ir ātrs, jāaizpilda anketa un seko pote, bet dati par saņemto vakcīnu tiek ievadīti sistēmā un fakts redzams vakcinācijas certifikātā. Cilvēki, kuri vakcinējuši šodien, saka, ka nevēlas slimot vēlreiz un grib ceļot. Arguments tāds, ka es smagi pārslimoju novembrī un tagad gatavojoties jaunajai sezonai, nu gribēju būt droši, ka nesaslimšu atkal. Man nākamēnes apritēs 57 gadi. Vajag. Veselība jau tā nav laba. Ja vēl saslimt, nekas labs nebūs. Cilvēki baidās, runā muļķības. Man nekādas problēmas pēc potēm nav bijušas. Gribu būt brīva, pārvietojoties darbā bez ierobežojumiem, saslimsim vai nesaslimsim. Es saslimu pašā sākumā, bija smagi, tad sekoja poti, pēc tās bija nelielas blaknes, labāk nodrošināties šādi. Abas tieši šim rudenim veidotās vakcīnas sargā arī no vīrusa Omikrona apakštipa, kas dominē Latvijā. Jau ražotājs ir sašķēdis, mums ir pilnīgi noteikti vieglāk strādāt. 6 devas katrā, ja? Pfizeras ir 6 devas un Moderna ir iepriekšējo 10 vietā 5. Tā kā arī mums un cilvēki nāk un var izvēlēties tad? Jā, cilvēki noteikti var izvēlēties. Jā. Ko viņi grib, to viņi izvēlās. Un šobrīd iet šī jaunā vakcīna. Kas ļoti grib, var palikt arī pie vecās. Iespēja saņemt šī gada vakcīnu ir uzreiz. Zvanot uz VC4, piesakoties Mana vakcīna LV vai vienkārši vēršoties pie reģistrātoras. Ja mēs salīdzinām šīs aktivitātes, tad viennozīmīgi šobrīd tas pieprasījums ir mazāks. Mēs, protams, arī sekosim līdz tam pieprasījumam, ja būs nepieciešams. Mēs paplašināsim mūsu vakcinācijas punktu darba laikus. Latvijā ar katru dienu pieaug to cilvēku skaits, kuri vīrusu ir pārslimojuši. Tiem, kas COVID izslimojuši tikko, iesaka vakcinēties pēc pāris mēnešiem. Analizējot datus par šovasar slimnīcās ievestajiem COVID pacientiem, epidemiologi secina. Tie, kas nebija vakcinēti, saslima 2 reizes biežāk, bet iespēja nomirt tiem, kas nav vakcinēti, bija 5 reizes lielāka. Ja cilvēks ir vakcinēts, iespēja nokļūt slimnīcā, slimības smaguma dēļ 3 reizes zemākā. Un tad pēdējais radītājs nāves gadījumi. Nāves gadījumi ir ļoti, ļoti nopietns radītājs. Tātad šeit efektivitāte vakcinācijas ietekme mērama līdz gan 4, gan arī līdz 5 reizēm atkarībā no devas. Tieši tādēļ ārsti aicina vakcinēties pret COVID-19, lai pat saslimstot, to izslimotu viegli, nesaucot neatliekamo palīdzību un nenonākot slimnīcā. Aiki Indzainis Kupčs, Latvijas televīzija.